Labdien! Šodien mūsu studijā viesojas Latvijas Saeimas deputāts un partijas vienotība pārstāvis Dzintars Zaķis. Labdien! Labdien! Jūs pats esat no Jēkabpils. Šobrīd Latvijas attālākajos reģionos ir problēmas atrast darbu, trūkst darba vietu. Kā risināt šo situāciju? Ar darba vietām īstenībā situācija ir salīdzinoši komplicēta, jo raugi tanī brīdī, kad darba devējiem jautā, kā viņi saskata šo problēmu. Lielākā daļā gadījuma atbildi tāda, ka mums atkal kvalificēta darba spēka trūkst. Respektīvi, tā, kad jāatrod ir inženieris vai nu, labi izglītots vai labs speciālists savā nozarē, tad speciālistam vai tādam cilvēkam, kurš ir motivēts strādāt un kurš tiešām nevis nu, izklēdējis, bet tiešām grib un māk strādāt, tādiem cilvēkiem šķiet, ka tomēr darba piedāvājumu ir vismaz Jēkabpilī pilnīgi noteikti ir pietiekami. Bet jautājums tik un tā ir komplicēts. Skaidrs, ka jātīsta ir uzņēmējdarbība un tas galvenais ir faktiski divi veidi, kā valsts var palīdzēt sakārtot uzņēmējdarbības vīdi. Un viens no tiem ir nodokļu sistēma un otrs no tiem ir Eiropas struktūra fondi. Nu, trešā faktiski lieta arī, ko valsts var palīdzēt, tas ir sakārtot infrastruktūru, respektīvi ceļu un sabiedriskie pārvadājumi. Bet ja šajos trijos jautājumos valsts spēja atrast, kā palīdzēt, kā uzlabot situāciju un Latgalē tieši konkrēti, tad es domāju, ka arī šeit darba vietu drīz būs vairāk nekā iespējas cilvēkiem. Īstenībā ātri vai vēl nonāksim pie tā, ka tomēr tā darba spēka migrācija būs nevis prom no Latvijas, bet domāju, ka būs jau atpakaļ uz Latviju. Varbūt problēmas ir atalgojumā, kas tomēr ir zemāks nekā citās Eiropas valstīs. Pat nevis atalgojumā, bet darba ražīgumā, jo raugi, ja strādā uzņēmums, kurš nav spējis piesaistīt pietiekami daudz finanšu līdzekļu, nav spējis sākt ražot produkciju tā, lai varētu viņu ar pietiekami lielu uzcenojumu tirgot un pietiekami lielu gūt peļņu, tad visticamākais, kad arī samaksāt normālu algu, nav iespējams. Labs piemērs, starp citu, ir Latvijas Finieris, arī Rēzeknē ir Latvijas Finiera filiāle. Es domāju, ka šajā uzņēmumā nav it nekādu problēmu, nedz ar atalgojumu, nedz ar darba spēka piesaistīšanu, jo raugi tehnoloģijas ir modernākās, darba ražīgums ir labā līmenī, arī ienākumi ir labā līmenī. Nu, viņi ir iemācījušies dominēt pasaulē, faktiski, ja es pareizi zinu, tad tas ir otrs lielākais pasaulē Finiera ražotājs šobrīd, līdz ar ko problēma nav nekāda. Man šķiet, ka ļoti daudzos gadījumos tieši tas ir izšķiroši, ka nav finansējuma, nav banku, kas spēj nofinansēt, līdz ar ko nav jaunas tehnoloģijas, līdz ar ko nav darba ražīguma, līdz ar ko arī nevar īsti samaksāt pietiekami lielu algu. Mēģināt piespiest uzņēmējiem vienkārši ne no kā sākt maksāt lielāku algu, var beigties ar to, ka uzņēmējiem vienkārši jāpārstāj strādāt. Arī tas nav risinājums. Kur rast līdzekļus, lai modernizētu uzņēmējdarbību un tehnoloģijas? Struktūra fondi un banku sektors. Jo arī banku sektors īstenībā šobrīd uzvedās, maigi izsakoties, nekorekti, jo raugi liela daļa banku, pārdzīvojot krīzi, pārdzīvojot nekustamā īpašumu burbuli, daudz līdzekļu ir iesaldējuši, jo tas nekustamā īpašuma tirgus tā arī īsti vēl nav attapies un atguvies. Atkal piespiest, jo viņiem rīkoties nu, nekādīgi nevar, bet nu, mēs, protams, kā politiķi, mēs sagaidām, kad arvien ātrāk sāks atgriezties tirgu, tas nekustamais īpašums, kas faktiski šobrīd ir iesaldēts, līdz ar ko ātrāk iegriezīsies tirgus, lai ir pa lētāku naudu, bet vismaz tad bankām būs atkal iespējams iegūt finansējumu un ļoti ceram, ka caur to arī parādīsies bankām vēlme sākt finansēt uzņēmējdarbību. Viena lieta, kas notiks pašplūsmā, otra lieta ir tas, ko valsts var palīdzēt. Un valsts šobrīd veido tā saukto attīstības finanšu instrumentu, AFI saucamo iestādi, kas apkopos sevī Latvijas garantiju aģentūru, attīstības aģentūru, un bija doma tur likt klāt arī lauku atbalsta fondu, bet šobrīd nu, zemkopības problēmas šajā institūcijā netiks liktas iekšā, paliks tikai garantiju aģentūra un attīstības aģentūras tā sadaļa, kas ir finansējuma sadaļa. Un ar šādu mehānismu, to varētu nosaukt par tādu, nu, pat tādu valsts uzņēmējdarbības atbalsta banku, ja, bet tā nebūs banka klasiskā izteiksmē depozītu, viņa nepieņems bankas licenze, viņai nebūs, bet nu faktiski viņa strādās pēc principa, ka atbalsta uzņēmējus dažādās programmās un mēģina uzņēmējiem palīdzēt ar finansējumu, lai var attīstīties iespējami ātrāk un efektīvāk uzņēmējiem. Runājot par uzņēmējdarbības attīstību reģionos, konkrēti Latgalē, kā jūs to redzat? Kādas nozares, kādi sektori būtu perspektīvākie? Viennozīmīgi lauksaimniecība Latgalē, viennozīmīgi, jo pat padomju laikos bija izrēķināts, ka Latgalē gan lopkopība, gan zivsaimniecība ir divas tās nozares, ar kurām šeit ir jēga nodarboties un var ilgtermiņā nest pamatīgu pienesumu gan ekonomikai kopumā, gan arī atsevišķiem individiem. Ar to,
biznesu nodarbojoties. Starp citu, piemēram, gaļas lopu audzēšana, jūs labi zināt, te uz vietas dzīvojat, redzat, kas notiek laukos, šur un tur mēs jau redzam, kad ir jau nu, tie buļi, kas ganās tajos laukos, ir jau vairs ne tie, kas ir parastās brūneļas, bet jau šķirnes lopi, un šī tendence, manuprāt, ļoti pieņemas spēkā. Esmu dzirdējis pat no ļoti nopietniem investoriem, ka tieši šī ir tā nozare, kur būtu cilvēki gatavi likt naudu iekšā un attīstīt un kaujamo gaļas šķirnes lopu. Tieši audzēšana, nu, kas īstenībā ir apmēram tāds mehānisms, ka, kad ir kāds investors, kurš iegādājas tos teļus, nodod viņus tālāk cilvēkiem uz gadu, piemēram, vai uz pusotru gadu. Ja es tagad pareizi zinu, tad tās termiņš, kad maksā tās subsīdijas lielākas, ir tas pusotras gads, viņš jānotur, un tad viņu var laist tālāk jau tirgu, respektīvi ir labi gan investoram, gan tam cilvēkam, kas to lopu audzē. Šī noteikti ir perspektīva lieta, bet tas mēs runājam vairāk par tieši lauku cilvēku attīstību. Ja mēs runājam atkal par tieši pilsētu un pilsētu vidus attīstību un uzņēmējiem, kas saistīti ar pilsētu, manuprāt, ļoti liela perspektīva gan Rēzeknē, gan Daugavpilī ir caur augstskolām. Jo Rauga, piemēram, ir Rēzeknes augstskola, sāk gatavot ļoti laba līmeņa cilvēkus, kas ir mehatronika, kas ir tie cilvēki, kuri ir speciālisti inženieri tieši metāla apstrādē. Nu, smalkā apstrādē, teiksim tā. Esmu pilnīgi pārliecināts, nebūs ilgs laiks, ka šeit sāks rasties un veidoties un attīstīties tieši uz šo zinātni bāzēt ar augstu pievienoto vērtību, ar augstām tehnoloģijām, bet uzņēmumi, kas nodarbojas tieši ar šo izšķirošais ir, lai būtu tie inženieri, lai būtu tie cilvēki. Un te man jāteic, kā saka, nu milzīgs gandarījums redzot, ka Rēzeknes augstskolā tie procesi notiek ļoti labi un ļoti perspektīvi. Vai nebūtu tomēr nepieciešams piešķirt lielākus līdzekļus tieši, lai stimulētu attīstību šajos te mazajos nomaļajos reģionos? Nākamā plānošanas perioda tā viena no idejām, kādu mēs mēģināsim praksē ieviest, ir tāda, ka mēs proporcionāli sadalam pašvaldībām, sadalam, nu, tā skaitā novadiem, tos attīstības līdzekļus, kādi viņa valstī ir kopumā piešķirti, mēs sadalam proporcionāli novadiem, un tad jau katrs pats var skatīties, kur viņš šo naudu vēlās, vai lai labāk ir būvēt, es nezinu, estrādi, vai saremontēt ceļu, vai varbūt kādu, nezinu, tur pieslēgumu uzņēmumam, vai kā tam līdzīgi. Respektīvi, vairāk atļaut pašvaldībām pašiem pieņemt tos lēmumus. Šī, manuprāt, ir pareiza ideja. Papildus šāda veida sadalīšana, es esmu pilnīgi pārliecināts, ir nepieciešams arī īpaši atbalstāmiem vai pareizāk sakot, mazāk attīstītajām Latvijas teritorijām ir vajadzīgas papildus programmas. Un te nevar teikt tieši, ka tikai Latgalē un vienīgi Latgalē, nē, jo Raugi sākot no vienalga Ilūkstes līdz Alūksnē, nu, visa pierobeža ir salīdzinoši nu, mazāk labā situācijā nekā varbūt pārējā teritorija. Līdz ar ko šiem reģioniem vajag papildus programmas, laba pieredze bija aizpagājušajā gadā ar Latgales programmu. Tur mēs vismaz no satiksmes ministrijas viedokļa dabūjām ļoti labu rezultātu. Mēs dabūjām vismaz 180 km melnā seguma tepat riņķi apkārt, vai tas ir Sakstagals, vai tā ir Bērzgala, vai daudzi citi nu, pagasti, kuri dabūja segumu, kurš ir krietni lētāks. Mēs jau šajā studijā esam par to tehnoloģiju runājuši, un mums izdevās ar maziem līdzekļiem dabūt labu rezultātu. Cilvēki ir apmierināti, šādu programmu jāturpina. Bet vai tā būs tikai ceļu programma? Domāju, ka nē, noteikti, ka tur vajag skatīties arī plašāk, nevis tikai ceļi, bet arī, piemēram, no zemkopības ministrijas arī tā pati lauksaimniecība. Un lauksaimniecība arī papildus atbalsts vai lielāki koeficienti šeit, kur ir salīdzinoši grūtāk attīstīties, kur ir varbūt mazāk auglīgas augsnes un arī mazāk attīstīta pati lauksaimniecība. Tā kā visu var izdarīt, galvenais, lai mēs pietiekoši labi noturam fokusā to, kas ir šajā reģionā, kas notiek. Ir skaidri redzams, ka cilvēki pamet savu dzimteni un dodas labākas dzīves meklējumos uz ārzemēm. Tas nozīmē tikai to, ka reemigrācijas plāns šobrīd nedarbojas. Arī NVA speciāli cilēš, ka reemigrācijas plāns eksistē tikai uz papīra. Ko jūs kā deputāts darāt, lai novērstu šo te kļūdu? Pirmkārt jau mēģinam apturēt aizplūšanu projām, jo nav iespējams sākt runāt par cilvēku atgriešanos atpakaļ, kamēr cilvēki no šeit nav devušies, kamēr nav apturēts tas, ka cilvēki dodas projām. Otrkārt, sistēma kopumā, biznesa apstākļi vai uzņēmējdarbības apstākļi kopumā ir ārkārtīgi svarīgi, lai šeit var attīstīties un lai arī caur biznesa un caur uzņēmējdarbības attīstību mūsu, kas saka, tiem cilvēkiem, kuri ir spiesti varbūt šobrīd pelnīt naudu tur, kur viņiem tas ir veiksmīgāk izdodās, lai viņi nāk apakaļ un strādā šeit. Uzņēmējdarbība īstenībā attīstās īpaši tās nozares, kas ir eksportējošās nozares, tie cilvēki, kuri, nu, tie uzņēmēji, kuri
kuri prata un mācēja bāzēt savu uzņēmējdarbību ne tikai uz iekšējo tirgu, bet kuri prata tirgot arī krīzes laikā, vai tā ir kokmateriāli, vai kūdra, vai lauksaimniecības produkti uz āru, tiem īstenībā ražošanas jaudas arī šobrīd ir noslogotas, un tiem uzņēmējiem īstenībā ir drīzāk rūpes par to, kā panākt, lai kadri, lai darba spēks ir kvalificētāks un nav tik lielas rūpes varbūt par citām lietām. Tā kā es saku, ka caur uzņēmējdarbības vides sakārtošanu mēs varam cerēt arī uz to, ka cilvēki no citām pasaules valstīm, kas ir mūsu pašu cilvēki, kas ir pamācījušies, ieraudzījuši un pastrādājuši ārzemēs, būs ieinteresēti šeit atgriezties un attīstīt uzņēmējdarbību šeit. Lauki tukši nepaliks, tas ir viennozīmīgi. Teikt, kad aizbrauks prom un Latgalē paliks tukša zeme, nekad mūžā tā nebūs. Lauksaimniecības atbalsts ir pietiekami labs un cilvēki ir pietiekami čakli un entuziastu netrūkst. Es pārliecināts, ka ja nestrādās viena, tad būs vietā cita un tik un tā lauki būs apkopti un attīstīti. Kad beigsies šī iedzīvotāju aizplūšana uz ārzemēm? Nu, proporcionāli tam, kā mums pieaugs labklājība un kā mums augs koprodukts. Šobrīd tas notiek lēnām, strauja izaugsme ekonomikā īstenībā ļoti bieži beidzās ar, atcerieties, nesenos 8. Gada, kā saka, piemērus. Sākumā gāze gridā, lielākā daļa jūtas salīdzinoši eiforijā, un tā eiforija beidzās ar pamatīgām tā tālāk izsakoties paģirām. Valstī ekonomika attīstās, un starp citu nākamās saimes galvenais uzdevums ir panākt to, lai cilvēki, arī parastie cilvēki, arī Latgalē cilvēki sajūt savā kabatā, sajūt reāli savu labklājību, sajūt, ka tomēr tā ekonomika ir stabila un viņa solīti pa solītiem attīstās. Tas tiešām praksē tā notiek, cipari to pierāda, bet to īstenībā, kā man ir, kā saka, jokojot teikuši, man ir draugi Latgalē, ka mums ir pirms krīzes īsti nekā nebija krīzes laikā, nekas slikts nenotika, jo raugi kā bija, tā viss apmēram arī palikās, bet tā nedrīkst turpināties bezgalīgi. Īstenībā valstī ir jādomā par to, kā nodrošināt, lai tā nevienlīdzības samazinās, lai tie cilvēki, kas ir mazāk turīgi, lai tie, kas ir mazāk ekonomiski attīstītākā varbūt vidē, nu teritorijā, lai arī viņi sajūt, ka tomēr tā izaugsme valstī ir, un lai arī ar algu, ar ienākumiem un varbūt ar uzņēmējdarbības attīstības uzlabojumiem, lai tomēr cilvēki sajūt, ka tā lieta iet uz labo pusi. Vēl viena būtiska problēma reģionos ir ēnu ekonomika. Kā cīnīties ar to? Daudz, kas šobrīd tiek darīts, ēnu ekonomika sastāv no virknes dažādu, kā saka, nu, sadaļu. No vienas puses tas ir akcijas nodoklis, tas ir cigarešu un nu, varbūt mazāk alkohola kontrabanda, no otras puses tas ir dažādas pievienotās vērtības nodokļa, nemaksāšanas un tam līdzīgi. Es saskatu, ka patreizējā ieņēmuma dienesta vadība ir nopietni atlocījusi piedurkņus un nopietni ķērusies klāt pie ēnu ekonomikas, nu, kā saka, iznīdēšanas. Ja lasījāt internetu vakar vai aizvakar, parādījās ziņa, ka cilvēki, kas ir vismaz vienus 10 miljonus latu izkrāpuši un izsēmniekojuši, tāda grupējums ir aizturēts. Ja es atmiņā paņemu uz atpakaļ, vēl kaut kādi vairāki mēneši iepriekš grupējums atkal tika atklāts, un tā ir ik pa kādiem 2-3 mēnešiem, ka kāds no grupējumiem tiek izskaitļots, un viņiem arī biznesis, nu, ja to var nosaukt par biznesu, tiek aizvērts. Ieņēma dienas ar šo strādā ļoti, manuprāt, efektīvi. Nu, nevar sagaidīt, ka te būs policijas, ka valsts, un tam arī tā nav jābūt, bet ieņēma dienas tam jāpildi sev pienākumu. Šobrīd izskatās, ka tas tā notiek. Par cigarešu kontrabandu arī dzene mēs redzam regulāri. Ir aizturēšanas fakti, ir gadījumi, kad notver, konfiscē un iznīcina preci. Tā kā, manuprāt, tā situācija atkal viņa nebūs vienā dienā izcila. Bet šķiet, ka situācija soli pa solim iet uz labo pozi. Liels paldies jums par sarunu. Paldies, ka skatījāties. Visu labu. Paldies, visu labu.